5 gadi cietumā – tas ir bargākais sots, kas drauda vides aktīvistam biedrības par brīvu Lielā Baltezera krastu vadītājiem Artūram Priedem. Pēc izmeklētāja ieskata viņš izmantojas biedrību, lai iedzīvotos. Par naudu piedāvājas atsaukt pašcētās pretenzijas, uz kuru pamatu uzņēmējiem atņemtas būvatļaujas. Lai gan pieķerts ar 50 tūkstošiem kabatā tūlīt pēc naudas saņemšanas, Priedi savu vainu noliedz. Turpin Laura Vonda. Policija uzskata, ka Artūrs Priede meklējis būvniecības pārkāpumus, biedrības vārdā rakstījis iesniegumus par būvniecības apturēšanu un par atrastajiem pārkāpumiem informējis medijus, nodrošinot topošajai 65 dzīvokļu mājai negatīvu publicitāti. Tāpat laikā par samaksu uzņēmējiem piedāvājis problēmu atrisināt, atsaukt iesniegumus un apklusināt protestus. Ko es redzu, tas ir tā, kurā biznesa tā ir trīs variants. Vienā mēs ejam uz tiesu pret ādežiem. Otrā mēs atrodam šeit kompromisu, trešā jūs mums pārpērkat. Mēs jūs? Kas jūs esat? Man biedrība. Kā lai mēs pārpērkam biedrību? Nē, nu, kad nav iesniegumu, nav pretenziju, viss klusi spēkšņi. Krimināla vajāšana ir uzsākta par neatļautu labuma pieprasīšanu 50 tūkstoši eiro apmērā. Proti, pēc būtības konkrētā persona ir iztirgojusi savas tiesības. Priede pēc sūdzību atsaukšanas no uzņēmēja Jāņa Stakena saņēmis mapi ar 50 tūkstošiem eiro. Tūlīt pēc naudas saņemšanas vides aktīvists tika arī aizturēts. Dienu pēc aizturēšanas Priede intervijā Latvijas televīzijas raidījumam de facto atzina, ka šādi rīkojies, jo saņēmis draudus. Cilvēki neapstāsies un, ja nepieciešams, būs arī svins. Artūrs Priede apgalvoja, ka ar naudu grasījies doties pie likumsargiem. Mans beidzs bija viens. Es ar šitā mapīti varu droši braukt uz knābu un teikt, kad lūdzu, jā, mani aizsargājiet un manu ģimeni, un šeit jums būs pierādījums, jā, kad mani mēģināja ietekmēt. Sākotnēji policija Priedi turēja aizdomās par izspiešanu, kas ir daudz smagāks noziegums nekā neatļauta labuma pieņemšana, par kuru uzrādīta apsūdzība. Nodarījumu pārkvalificēja pati policija pirms lietas nodošanas prokuratūrai. Par neatļauta labuma pieņemšanu likumā paredzētais sots ir brīvības atņemšana līdz 5 gadiem, mantas konfiskācija vai piespied darbs vai arī naudas sots līdz 100 minimālajām mēneša algām. Laura Vonda, Andris Sarma, Latvijas televīzija.